Uzņēmums Latvijas dzelzceļš nu pats vienīgi atklājas jaunu dzelzceļas čērsojumu – gājēju tiltu Rīgā Ezera ielā. Taču jau pirmajā dienā tas saņēma skarbu kritiku un sūdzības sociālajos tīklos, jo savas konstrukcijas dēļ šis tilts daļai lietotāji varētu būt ļoti grūti pieejams. Plašāk stāsta Ģirds Virbulis. Kad šeit tiek pārkrauti kravas vilcieni, tad Ezera ielas dzelzceļa pārbrauktuve var būt slēgta stundām ilgi. Tādēļ gājēju tilts šeit jau sen bija nepieciešams. Nu, tas beidzot ir tāpis, taču ir kāda darvas karote, kas sabojā šo medus mucu. Un tas ir šis stāvais kāpiens, kas ir kā neiespējamā misija cilvēkiem ratiņkrēslos vai māmiņām ar bērniem ratiņos. Jaunatklātais tilts izsaucis sašutumu vētru sociālajos tīklos. Tur cilvēki šo objektu pat sauc par diskriminējošu, jo lielai daļai sabiedrības tas nebūs pieejams. Invalīdu un viņu draugu apvienības Apeirons pārstāvi gan saskata vairākas pazīmes, ka attīstītājs izmaz ir centies padarīt pārvadu pēc iespējas pieejamāku, piemēram, režģotie pakāpieni un laidumi daļai noklāti ar metāla plāksnēm, lai nesprūstu spieķīši vai papēži. Taču pa braucamajām sliedēm, kas uzstādītas uz stāvajām kāpnēm, eksperta ieskatā pārvietoties cilvēkam ratiņkrēslā būtu pat bīstami. Nu, nē, to nedrīkst darīt ne pie kādiem apstākļiem, jo arī ar bērnu ratiem es nebrauktu. Pa šādiem tas nav ne droši, ne iespējami, godīgi sakot. Tad šis nav variants nekādā gadījumā ar invalīdu ratiem. Eksperti ieskatā šādam tiltam kāpņu vietā vislabāk ierīkot lēzanas nobrauktuves. Uzņēmumā Latvijas dzelzceļš skaidro, tas parasti saviem tiltiem un tuneļiem ieplāno uzbrauktuves, bet šajā vietā šāds risinājums nesot bijis iespējams. Šis ierobežojošais faktors bija šī nelielā vieta, kurā tilts bija jāievieto, jo Projekts tiek īstenots ar Eiropas Savienības struktūra fondu līdzfinansējumu, un šādās situācijās objekti drīkst atrasties tikai mūsu īpašuma daļā. Uzņēmuma pārstāvi uzsver celtniecībā ievērotas normatīvajos aktos noteiktās vides pieejamības prasības. Kā jau jūs redzat, šim tiltam ir izbūvēti divi tā saucamie vertikālie pacēlāji jeb lifti, kuri dod iespēju arī cilvēkiem, kur pārvietojas ratiņkrēslā, arī vecākiem ar bērnu ratiņiem, nu vai jebkuram, kuram ir grūtības pārvarēt šīs kāpnes, šķērsot sliežu ceļus. Diemžēl pieredze ar šiem pacēlājiem līdz šim ir bijusi tāda, ka tie biežāk nedarbojas nekā darbojas. To apstiprina arī Patērētāju tiesību aizsardzības centra pērnu veiktais pētījums, apsekojot vairākus šādus liftus, secinājumi nav iepriecinoši. No mūsu pārbaudītajām 10 CLE platformām faktiski neviena neatbilda un nedarbojās tām atbilstošiem mēķim. Pie vainas šajos gadījumos bijušas gan tehniskas problēmas, gan vandālisms. Tādēļ Latvijas dzelzceļš sola savus liftus apsargāt un uzraudzīt, lai tie būtu lietošanas kārtībā. Pārbūvēt kāpnes gan pašlaik neesot plānots, jo Eiropas fondu līdzfinansētiem projektiem šādas izmaiņas 5 gadus nedrīkstot veikt. Ģirds Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.